Ja nu sāksim ar to ziemeļblāzmu, nu bija jau tāda arī, kas tomēr nepamanīja, nedevās ārā, bija tāda, kas atvēra no rīta sociālos medijus un tur pilns ar bildēm un šiem īsajiem stāstiņiem, tiešām iespaidīgi skati, kādai tā vai to varēja tā iepriekš prognozēt un kādai, teiksim, tik labi varēja šoreiz arī redzēt. Šoreiz iepriekš tika prognozēts, jau aptuveni divas dienas iepriekš jau prognozes gaisā virmoja. Es ceru, ka mēs drīz arī dažus no kadriem redzēsim, lai gan daudz jau ir redzēt, protams. Bet šobrīd esam saules 11 gadu cikla maksimumā, jo ik 11 gadus no saules izvirdumu zemes virzienā ir vairāk. Iepriekšējais cikls ap 13. 14. Gadu bija tāds pavājāks, un starp šiem cikliem ziemeļblāzmu vienkārši ir mazāk saule, ir vājāka. Es atminos, manuprāt, Karīna, 13. Vai 14. Gadā arī tu biji ap māju redzējusi un nobildējusi ļoti krāšņu ziemeļblāzmu. Toreiz arī bija. Un tāpat 2000. Gadu pašā sākumā, kad bija arī vēl aiziepriekšējais cikla maksimums, bija ļoti spoža ziemeļblāzma, līdzīgi kā tā, ko mēs redzējām tagad naktī uz sestdienu. Tā kā tā ir tāda ar nu, ļoti ilgu posmu, bet regularitāti Latvijā atkārtojas šādas parādības. Nu, bieži gan to mums neļauj redzēt mākoņi. Nu, un tad vēl pēdējo aptuveni 10 gadu laikā ļoti spoža ziemeļblāzma mēs redzam caur fotokamerām, kas dzīvē nav saskatāmas, bet tās fotogrāfijas sociālajos tīklos mēs redzam. Nu, šoreiz ziemeļblāzma bija tāda, ka pat Rīgā, nebraucot ārā no pilsētas, ieejot, nezinu, parkā vai starp mājām kādā iekšpagalmā, kur ir ēna un spožu lukturu nav, tad tas bija tāpat pilsētā saskatāms. Un kas interesanti, ziemeļblāzma parasti ir redzama ziemeļpusē. Šoreiz tas ziemeļblāzma loks, kas no Arktikas, no polāriem apgabaliem, tad stiepjas uz dienvidiem, viņš aizstiepās tik tālu, ka mums beigās pārgāja pār galvai un bija jāskatās uz dienvidiem, nevis uz ziemeļiem. Un, no citām Eiropas vietām bija pat no vidusjūras reģiona ziņas, ka ziemeļblāzma ir redzēta. Tā ka ņemot vērā, ka šī cikla pilnīgais maksimums pīķis būs vēl tikai nākamgad, pieļaujams, ka vēl tuvākā gada laikā mēs kādu spožu ziemeļblāzmu vēl arī redzēsim. Tā ka skats tiešām bija iespaidīgs, sen neredzēts. Toreiz 2000. Sākumā arī to spožo redzēja, manuprāt, 2002. Gads vai tik tas nebija. Un vēl kas neparasti, ka mums naktis tagad ir tik gaišas, bet vienalga ar to, ka pamalīte bija gaiša, saule nesen norietējusi, blāzma bija redzama ļoti spoža, spilgta. Un tiešām prieks, ka pēc daudzajām blāvenēm, kas ir bijušas pēdējos gados, beidzot bija tāda īsta ziemeļblāzma. Jā, nu tiem, kas neredzēja ar savu aci, tagad arī, protams, varam piebilst, ka daži tāpat ar filtriņiem un krāsu kontrastiem bija pārcentušies, jā, bet bija, salīdzinot. Arī šie kadri mums, lai televīzijā labāk izskatītos, ir mazliet uzfrišināti, bet vienalga ar aci tas košums bija ļoti labi redzams. Jā. Par šo nedēļu runājot, nojaušam jūtam, ka kļūs siltāks, bet kas ar tām salnām droši vien? Visus dārzu mīļus tas īpaši interesē. Šorīt vēl Vidzemē un Latgalē daudz viet bija salna, neliela, īslaicīga. Bet bija. Turpmāk šonedēļ naktī salnu vairs nebūs. Minimālā temperatūra, kā kurā naktī vietām austrumos, tā plus 5, plus 6 grādiem, bet pārsvarā tas būs kaut kur tuvāk 10 grādiem. Dienas ar vien siltākas, jo šodien vietām Kurzemē varbūt būs pirmie plus 20 grādi pēc kāda ilgāka perioda, bet turpmāk gan katru dienu temperatūra būs tā 17-23 grādu robežās, ļoti pavasarīgs, pat vasarīgs laiks. Vienīgi nu, labums, ka vējš būs lēns, kas nu, te pēdējās dienās atkal traucēja saulīti kā silda, bet vējš ļoti ass. Šonedēļ vējš visu nedēļu lēns, bet līdz ko vējš ir lēns, veidojas brīzes piekrastē, kad ūdens vēl ir ļoti augsts un dienā, kad saule uzsilda iekšzemi, tad sauzemē gaisa ceļas augšup un tā vietā no jūras nāk tas vēsais gaiss. Tas parasti skar kādu kilometru, dažus kilometrus no piekrastes. Un tas šonedēļ notiks. Tā ka uz jūru, nu jārēķinās, ja braucam, tad tur būs visticamāk diezgan pavēs un tie būs pārsvarā pēcpusdienā tad 12-15 grādi. Bet kopumā tā tad silta, sausa nedēļa. Nedēļas vidū jau sākot no rītdienas, otrdien līdz ceturtdien, tad vasarīgi gubmākoņi veidosies, kas dažviet kaut kādu lokālu, tādu īslaicīgu vasarīgu lietus gāzi var uznest. Bet kopumā sauss laiks. Vēl teikt, ka pilnībā salnu vairs nebūs, noteikti nevar, jo tīri statistiski vēsturis mēs zinām, ka maija beigas, pat jūnijas vēl var būt ar salnām, bet par tiem dārzu darbiem runājot, nu siltumnīcās gan droši var nest ārā lietas stādīt, jo tādas salnas, kas ir maija beigās jūnijas sākumā, nu siltumnīcas vairs neskar, tas ir parasti jau uz rītu uznāk, tad uz stundiņu vai divām pavisam tā salna ir neliela, bet nu ārā vēl stādīt lietas, kas ir siltummīlošas, nu var, nu ir vēl tik tomēr maija vidus vēl tikai varbūt ir vērts vēl mazliet nogaidīt, bet daudzas lietas, kas
mūsu platuma grādos aug bez tādas lielas pieskatīšanas jau var set un stādīt, domājot, diezgan droši. Tā ka šī nedēļa, beidzot ar tādiem stabiliem laikapstākļiem, un kas man liekas, ka mūsu zemītē bieži negadās, ka nepūš, un šonedēļ nepūtīs, jo nu tiešām vakar arī bija tik jauks laiks, izbrauc ar velosipēdu, rokas nosala.